Tā, labdien visiem, kas mani dzird, atsaucās. Jā, dzirdu. Jauki, tā. Tā, man vajadzēs. Šajā lekcijā man vajadzēs skaņu no datora jums translēt. Es mēģināšu to iestatīt. Te vajadzēja kaut kā to izdarīt. Tā, audio, join audio, by computer, liekas šādi. Ok. Tā šeit. Tā, vienu sekundīti vēl. Tā, cienījamie studenti, šodien mēs runāsim par diezgan vienkāršu lietu. Savā ziņā tā būs tāda relaksējoša lekcija. Mēs runāsim par, pirms mēs pāriesim nākamajā lekcijā pie pavisam citām tēmām, kas būs saistīts ar modulācijām. Mēs parunāsim, un tā būs tāda vairākā semināra tipa lekcija, kura būs veltīta ciparu signāla apstrādes pielietojumu dažādās jomās, kur mēs parunāsim, kur tās zināšanas, kuras mēs esam ieguvuši, tiek pielietotas. Un jūs, mans mērķis ir parādīt to, ka viņas tiek pielietotas ļoti plaši un daudzās lietās, ar kurajās jūs ikdienā saskaraties. Tiem, kas jau paskatījās lekciju slaidus, tad principā es iesaku katreiz, pirms es lasu lekciju, ieskatīties tajos slaidos, lai jums būtu kādi jautājumi, un mēs varētu produktīvāk strādāt. Tā, pašlaik mums ir tātad 1, 2, 3, 4, 5, 6, apmēram 8 dalībnieki. Tā, vai jūs redzat prezentāciju? Halo? Jā, redzu. Jā, redzat, signāla teorijas pamati, prezentācija, vairāk nekas nav. Ok. Nu, lūk, labi.
Tad mēs varam sākt. Sākumā, pirms mēs runāsim par konkrētiem pielietojumiem, es gribēju pievērst vēl uzmanību dažām lietām, respektīvi dažām transformācijām, kuras tiek lietotas plaši kopā ar diskrēto Fourier transformāciju. Tātad DFT, kuru mēs mācījāmies, kuras pamatā ir kompleksās eksponentes, kas ir diskretizētas un saliktas noteiktā secībā, principā frekvenču pa priekš negatīvās frekvences, pēc tam ir vienkārši viena rinda tai matricei, kuri visi ir viennieki, tā ir līdzkomponenta, pēc tam augošā secībā diskretizētas kompleksās eksponentes. Un šāda diskrētā Fourier transformācija ļauj ieies signālu, ka šajā gadījumā ir vienkārši tabulam nulesēm pārveidot par kaut ko analoģisku, ko mēs saprotam ar spektru. Un saprast, un ieies signālu sadalīt tātad pa it kā komplekso eksponenšu kaut kādām projekcijām. Ja signāls ir reāls, tātad ja visas nulas ir absolūti reālas, tad tāda tipa operācijas nav pārāk efektīvas, jo tātad projekcijas no kompleksām, no, teiksim, ja jums ir diskrētās Fourier transformācijas tabulā, mēs pastīsim, ir kosīnus, jocīnus, tad tās jocīnus komponentes absolūti reāla signāla gadījumā, viņas nebūs pielietotas, un līdz ar to daļa it kā šīs te telpas, uz kuru jūs transformējat, netiks izmantot. Un līdz ar to mēs tas novedīs pie precizitātes zaudējumiem, ja jūs tagad veiksiet divreiz šo te transformāciju. Respektīvi, teiksim, ideja tātad ir izmantot tā saucamo diskrēto kosīnus transformāciju, kur uz tā rēķina, kad šīs te kompleksās, tās imaginārās daļas. Uz tā rēķina tiek divreiz palielināts to te frekvenču skaits tajā tabulā, un līdz ar to mēs varam it kā nodrošināt daudz augstāku diskretizācijas frekvenci. Un faktiski teorēma šeit skanēs tā, ka jau vairs nav divreizes, bet tā diskretizācijas frekvence ir vienāda ar maksimālo signāla frekvenci. Nu, lūk, mēs varam parādīties šajā gadījumā, kas ir šī te diskrētā kosīnas transformācija. Diskrētās kosīnas transformācijas gadījumā šīs te punktīs, uz kurām tiek projecēts, jūs redzat manu pelis kursoru, vai ne? Tātad šīs te projecēts šādi. Tas xn, jā, viņš tiek projecēts uz kosīniem. Jā, tātad tā ir vesela sistēma no kosīnusiem, kuriem ir attiecīgi līdzīgi kā DFT gadījumā. N ir šīs te frekvences indeks, jā. Ne, sanāk tā, kā ir indeks, pa cik x kātais, jā, tas atbild konkrētai šai te frekvencei kosīnusa, un n ir laika indeks šai gadījumā. Un mēs redzam, ka reāli n tiek nobīdīts par pusi, jā, tas it kā visi tie indeksi, kurajos mēs diskretizējam, ir nevis veselas svērtības, komats 5 vērtības, jā, 1,5, 2,5, 3,5 un tā tālāk. Uztaisīšu plusāk, ka man kaut kāda atbalsts parādās. Vai arī kādam nav izslēgts mikrofons un caur kādu no lietotājiem tā skaņa nokļūst atpakaļ. Kaut gan es redzu, ka visiem tie mikrofoni ir ies. A, nē.
Viņš nerāda, bet viņš it kā muted visu. Ok, labi. Tātad šeit ir arī ilustrācija šim te, piemēram, taisnstūra impulsa transformācija izmantojot DCT. Tātad taisnstūra impulsa sastāv no it kā četriem vienniekiem. Respektīvi var pieņemt, ka tas ir 5 sekunžu impulss. Un attiecīgi visa fragmenta garums šai gadījumā ir 30 ne 4 sekundžu impulss šai gadījumā šeit ir vieninieks šajā vietā, jo tie faktiski numuri no nolasēm. Jā. Tātad tās nav sekundes, tie ir numuri 1, 2, 3, 4, 5. Līdz ar to viss ir kopā 32 nolases un impuls, kas sastāv no 4 nolasēm. Jeb varētu teikt, ka viņš ir 4 sekundes garš, ja diskretizācijas frekvence būtu 1 Hz. Tagad, ja mēs uztaisītu diskreto Fourier transformāciju, ja, tad reālā daļa DFT spektra izskatītos tā kā tā sarkanā līnija. Un dalīt ar 4 vienkārši pa Y asi, lai būtu vieglāk salīdzināt. Ja, bet tas ir pilns DFT spektrs, kas arī sastāvēs no 32 spektra komponentiem. Jo šeit vienmēr pie jebkura šīs te lineārās ortogonālās transformācijas spēkā nolašu skaits signāla atbilst nolašu skaitam spektrā. Attiecīgi, kā mēs redzam, maksimālā frekvence, kuru mēs spējam šeit attēlot, ir, attiecīgi, ja mūsu diskretizācijas frekvence būtu 1 Hz, ja, tad tā būtu, attiecīgi, cik, kā jūs domājat, kurš pareizi pateiks? Jo tas ir DFT, mēs esam jau mācījušies. Ja? Kāda frekvence ir šeit? Šitai vietā. Šīta nulis atbilst diskretizācijas frekvence, tātad tas būtu 1 Hz, ja, mums būtu, ja šeit būtu ik pēc sekundes nulis. Līdz ar to šeit maksimālā redzamība ir attiecīgi pus Hz. Ja? Ja šeit būtu, piemēram, 100 kHz, jā, tad te būtu 50 kHz, ko mēs maksimāli varam redzēt. Un tālāk nāk pilnīga kopija no šīs te negatīvās frekvenču daļas. Jo, ja signāls ir komplekss, ja šeit būtu kādas arī imagināras vērtības, tad pozitīvās un negatīvās spektra puses atšķirsies. Un tādēļ arī tāda transformācijas matrica satur gan pozitīvās frekvences, gan negatīvās frekvences. Gadījumā, ja signāls ir absolūti reāls, šīs de abas daļas sarkanajam spektram būs vienmēr absolūti vienādas, un tas izriet no Fourier transformācijas īpašībām. Tādējādi, lai izbēgtu no redundances, kas rodas šī efekta dēļ, mēs izmantojam nevis kompleksās eksponentes, bet kosīnusus. Ja? Kosīnusu gadījumā spektrs būs līdz šejienai, un nekādas negatīvās frekvences mums vairs nav. Līdz ar to, faktiski, no tām pašām 32 nolasēm mēs iegūsim tā, īstenībā sanāk tā, ka mums vienmēr ir 32 nolas, bet šajā gadījumā 32 kompleksas nolas prasa divreiz vairāk atmiņas. Jā, šai gadījumā vērtības ir absolūti reālas, un līdz ar to mums vajadzēs mazāk atmiņas. Jā, jo, protams, mēs nevaram paņemt tikai reālo daļu spektra. Mums būs vēl imaginārā daļa, un līdz ar to būs vienalga divreiz vairāk šo nolašu sarkanā spektra gadījumā. Zilā spektra gadījumā mums tas, kas ir šeit parādīts, tas arī viss, kas ir. Jā, sarkanā gadījumā nav. Ja mēs atmetīsim imagināro daļu,
tad mēs pazaudēsim, mēs nespēsim rekonstruēt šo signālu. Tie, kas taisīja, kurie transformācijas īpašību, laboratorijas darbu, noteikti atcerās, kā arī imaginārai daļai ir spektrs. Protams, ja šīs signāls būtu simetrisks laikā, ja, teiksim, ja nulle viņam būtu pa vidu, tik tiešām imaginārā daļa būtu nulle. Bet tas radītu arī problēmas. Tāpēc tiek izmantota diskrētā kosīnus transformācija. Ļoti daudzos gadījumos. Respektīvi, šajā gadījumā es parunāšu tikai par diviem pielietojumiem, kur diskrētā kosīnus transformācija tiek pielietota plaši. Viens no gadījumiem ir MP3 tehnoloģija, jeb kodeki, ja, kas tiek izmantoti skaņas saspiešana. MP3 kodeks tika izstrādāts Vācijā, apmēram 1987. gadā. Viņu izstrādāja Fraunhofer institūts, tāds ir ļoti pazīstams institūts Vācijā, zinātniskais, un nopatentēja šo te tehnoloģiju. Un mūsdienās katrs, kas pārdot iekārtas, kam ir MP3 atskaņošanas iespējas vai programmatūru, viņš maksā kaut kādus tur centus šīm te patenta turētājiem. Iespējams, ka šis patents jau ir expired, jo apmēram patentu dzīvības ilgums ir 25 gadi un iespējams, ka viņš nesen ir kļuvis plaši pielietojums, bet pirms šim visi maksā. Ja? Un šo te patentu vēlāk no Fraunhofer institūta pārpirka firma Thomson Multimedia. Un īstenībā Thomson Multimedia ir šī patenta turētājs. Ārkārtīgi, protams, lielas naudas tas viss deva. Un tīri tehniski runājot, tajos gados jau, kad viņi sākuši strādāt, viņi pētīja iespēju, kā mēs varētu stipri saspiest skaņu uz tā rēķina, kad ļoti daudzās vietās, teiksim, tas princips šeit ir parādīts. Šeit, jā, kad, ja jums ir, teiksim, jūs sadalat visu signālu ar filtru palīdzību vai ar diskrētās kosīnas transformācijas palīdzību sadalot viņu. It kā šeit varētu būt, ka te visu laiku tiek rēķināti spektri, ja, tas ir šādā virzienā. Un ja šajā spektrā ir viens ļoti liels pīķis, tad mēs varam visas pārējās spektra komponentes vienkārši nonullēt un tādējādi it kā veikt kompresiju. Jo mēs varam pateikt, tā vietā, lai, piemēram, parādītu šai, teiksim, iepriekšējā gadījumā, ka mums ir, teiksim, šeit, ja, piemēram, zilā līnija būtu viens liels pīķis un viss būtu mazs, mēs tā vietā, lai nodotu 32 nulis, mēs uzrakstītu, ka tādā, teiksim, indeksā numur 20 ir pīķis un viss pārējais ir nulē. Un tas neprasītu mums 32 skaitļus. Un uz tā rēķina mēs varam veikt kompresiju. Protams, īstenībā viss ir daudz sarežģītāk, un mēs par to parunāsim bišku vairāk. Bet ideja faktiski ir tāda, ka šeit stāv diskrētā kosīnas transformācijas filtru banka, tā saucamā, kas vienkārši izdala frekvenču joslas no šī te un skatās saturu. Ļoti ņemot vērā, ka ir skaņā ļoti daudz patskaņu, teiksim, mūzikā un balsī, tad ļoti bieži tik tiešām ir tikai viena konkrēta frekvence, kas konkrētajā brīdī ir signāla spektrā. Piemēram, ja kāds ir darbojies ar spektrogrammām, ja, tātad spektrogramma ir tāds speciāls grafiks, tātad tā es paņemšu tu līdz zīmuli, highlighter pen, tātad grafiks, kur pa vienu as ir laiks, un pa otru ir frekvence. Un ja jūs sāksiet runāt, tad jūs ieraudzīsiet kaut ko tādu, ka šeit būs tikai dažas gaišas līnijas, ja?
un vispārējais būs tumšs. Tas nozīmē, ka katrā konkrētajā brīdī spektrā ir kaut kādi viens vai divi pīķi. Jā? Teiksim, lielākā daļa patskaņu A, U, E sastāv no diviem toņiem, dažādu frekvenču, kas tiek jaukti dažādās kombinācijas. Un līdz ar to, faktiski, to spektru var diezgan labi saspiest. Ir ļoti daudz skaņas, un arī mūzikā bieži vien, ka šeit ir viens vadošais pīķis. Un uz tā rēķina, piemēram, faktiski mēs aizvietojam šo te diskrēto Fourier transformāciju apgriezto, ja, ar diviem toņu generatoriem, kuri generē konkrētā laikā divus toņus. Ja, un tādējādi mēs nodrošinam super efektīvu skaņas saspiešanu. Bet, lai noteiktu šo te saturu, mums ir vajadzīga diskrētā kosīnas transformācija, un šeit arī ir, šeit arī tiek izmantota arī parastā Fourier transformācija un arī kosīnas transformācija. Un tālāk šeit ir visādas darbības ļoti daudz, un tas ir paņemts arī no bakalaura darba, kā mēs redzam, te ir juceklis starp latviešu un angļu valodu. Bet, nu, principā, ideja šeit ir tāda, ja, kad faktiski, pamatā ir sadalījums pa frekvenču joslām un, reālas skaņas aizvietošana ar vienkārši sintezētām, ar sintezētiem toņiem uz kaut kādām frekvencēm. Attiecībā, jo lielāks saspiešanas koeficients, jo MP3 formātam mēs varam regulēt koeficientu, jo agresīvāka ir šī te, kā teikt, pārējo skaņu apspiešana uz skaļo pīķu fonu. Tādējādi tiek nodrošināta saspiešana līdz 10 reizēm. Pēc MP3 parādījās daudzi citi formāti, un, piemēram, mūsdienās, piemēram, ir tāds tas AAC, ja, Advanced Audio Codec, ja, un visādi OGG un līdzīgi formāti. Viņos visos ideja ir tā pati, kas MP3, un MP3 tiešām tas ir viens no piemēriem, kā var diezgan stipri nodrošināt saņas saspiešanu. Eksistē vēl lielāki, teiksim, priekš balsis, balsīm eksistē arī vokoderi, kas saspieš vēl stiprāk, bet, nu, priekš mūzikas viņi vairs nav piemērojami. Nu, lūk, bet tas nav vienīgais, kas tiek izmantots priekš saspiešanas. Nākamais efekts, uz kuru mēs nepārtraukti saskaramies pie diskrētā signāla apstrādes, un par to arī ir arī eksāmena jautājumi, ir kvantēšana. Kvantēšana ir vienkārši efekts, kas rodas tādēļ, kad mēs šos te nolases, kaut mēs arī viņas ņemam diskrēt konkrētos laika intervālos, nespējam datorā saglabāt ar bezgalīgi augstu precizitāti. Un faktiski mums ir vienkārši tīkls no vērtībām, ja, kuras mēs spējam fiksēt. Un visas pārējais, un faktiski, tad, kad mēs saglabājam šās te nolas signālam datorā, mēs veicam nopaļošanu uz tuvākajām vērtībām šajā vērtību tīklā. Jo vairāk bitu uz nolas ir šeit vienā nolasē, jo, protams, šis tīkls ir biezāks, un līdz ar to mēs varam nodrošināt daudz mazāku šo te atšķirību starp patieso skaņu un to, ko atskaņo dators. Šeit, piemēram, apakšā ir parādīts piemērs, tātad kas būtu, ja mēs izmantotu tikai trīs bitus uz katras nolases glabāšanu, teiksim, šajā konkrētajā gadījumā. Ja? Tātad trīs bitu gadījumā mums ir astoņas iespējamās vērtības. Ja? Un mēs viņus varam glabāt kā signed integer, kā signed var unsigned, ja? bet jebkurā gadījumā tātad teiksim, šai gadījumā 0 atzīmēt pirmais bits apzīmē mīnusu, bet mēs arī varam to uzskatīt kā vienkārši, ka 0 ir te un te ir 7, ja, un vienkārši viss signāls ir absolūti pozitīvs, tas absolūti nespēlē nekādu lomu. Vēlāk, ka jūs viņu pārveidosiet analogajā, protams, šai gadījumā būs līdzkomponente, jūs neko nedarīsiet, bet ja jūs pirmo bitu uzskatīsiet pa zīmi, tad viss būs kārtībā. Un redzam, ka šeit apakšā ir grafiks atšķirības starp patieso skaņu un to, kas rodās šīs te nopaļošanas rezultātā. Kā mēs redzam, ir milzīgas atšķirības. Ja, tātad līdz kaut kādiem 0, tātad, ja pats signāls ir, teiksim, līdz 1 voltam, tad mums ir troksnis
ja, līdz apmēram tur, teiksim, kura vidējā vērtība ir kaut kur 10 daļu volta. Un tas ir ļoti labi dzirdams troksnis, kas pastāv signālā. Varbūt, ja jūs tas troksnis, piemēram, ja jūs esat saskārušies ar visādām rotaļlietām, balsi sintezējošām, ja, tas ir tāda čerkstoša skaņa, kas nāk pa virsu normālajai skaņai. Tā čerkstoņa rodās tieši no šīs te nopaļošanas. To čerkstoņu var samazināt, ja mēs klusas skaņas, es atvainojos, ja mēs klusas skaņas kvantējam ar mazāku soli. Jo uz skaļu skaņu fona šī te kļūda mazāk izpaužās. Un tātad izmanto nelineāru šo te vērtību tīklu. Faktiski, piemēram, telekomunikācijās tiek izmantoti divi likumi, tā saucamais A-Law and Mu-Law. Mu-Law, es neatceros, viens tiek izmantots Amerikā, otrs tiek izmantots Eiropā. Un tie ir logaritmiski likumi, kas ļauj klusas skaņas kvantēt ar mazāku soli. Tātad šeit viņš, tas pieaugums voltos, viņš nav vienmērīgs. Jā. Un līdz ar to troksnis, kvantēšanas troksnis ir mazāk izpaužās tādēļ, ka šis tīkls ir nelineārs. Protams, ka tas ir tikai daļējs risinājums, un daudz kvalitatīvāku nodrošina rezultātu, ja mēs vienkārši palielinām bitu skaitu. Un ir noteikta teorija, kas var pateikt, cik decibelu troksnis rodās pie konkrēta bitu skaita. Ja, protams, signāls aizņem visu iespējamo dinamisko diapazonu. Un ir zemi zināms, piemēram, ka CD kompaktdiskos, kompaktdiskos tiek izmantoti 16 biti uz vienu nolasi. Ja? 16 biti nodrošina kvantēšanas troksni apmēram mīnus 70 decibeli līmenī. Tas nozīmē, ka tas ir viena miljonā, jeb vairāk laikam sanāk, ka tas ir viena 10 miljonā daļa no signāla vērtībām. Un līdz ar to tas kvantēšanas troksnis ir patiešām niecīgs un signāla ieraksts ir kvalitatīvs. Bet cena tam ir palielināti šie te failu izmēri un attiecīgi, teiksim, telekomunikācijas tika izmantoti tikai 8 biti un tie jau nodrošina daudz, daudz augstāku šo te kvantēšanas troksni, bet pateicoties šim te nelineārajiem likumam, mēs normāli, teiksim, arī mobilajā telefonā tiek izmantota 8 bitu kvantēšana. Ja? Līdz ar to tā čerkstoņa nepārāk izpaužās, bet ja jūs sāksiet klausīties mūziku caur mobīlo telefonu, tad noteikti jūs to ievērosiet. Tātad šo te kvantēšanu īstenībā arī izmanto šis te MP3 kodeks, jo faktiski šeit ir tas Sealer un Quantizer, ja? Kad ja patiešām tā viena no skaņa ir un pārējās ir patiesi vājas, viņas tiek nonullētas, bet ļoti daudzos gadījumos vienkārši tiek izdarīts tā, ka bitu skaits uz, teiksim, mēs vienkārši izmainam bitu skaits, skaitu, ar kuru tiek glabātas spektra vērtības. Un faktiski tas noved pie spektra vērtību nopaļošanas, nevis no paša signāla vērtība, bet spektra vērtība nopaļošanas. Un tādējādi, teiksim, tam nav tik graujošs efekts kā pilnīga nullēšana, bet tas izraisa kļūdu visās komponentēs. Protams, jebkurā gadījumā notiek spektra kvantēšana, jo MP3 tiek glabāti bināros failos, un jebkurā gadījumā mums ir jāsaskatās ar spektra kvantēšanu. Bet šeit tā kompresija notiek dinamiski mainot bitu skaitu, kurš tiek izvēlēts konkrētā spektra ierakstam, un attiecīgi nodrošinot zemāku vai augstāku kompresijas pakāpi atšķirībā no tā, cik mēs bitus esam atļaujuši. Attiecīgi, samazinot bitu skaitu divu reizes, mēs saspiežam failu divas reizes. Ja?
Un tūlīt mēs runāsim par to, ka faktiski spektra saspiešana ir daudz efektīvāks kompresijas paņēmiens nekā paša spektra kvantēšana, es atvainojos, ir daudz efektīvāks paņēmiens nekā paša signāla kvantēšana. Priekš tam, lai šo te nodemonstrētu, es tūlīt būs dažas audio demonstrācijas, kurās es parādīšu, kā skan kvantēti signāli. Ja? Tāpēc jūs sagatavojiet jūsu kvalitatīvās audio sistēmas, lai jūs tiešām spētu sadzirdēt šos te kvantēšanas trošus. Īstenībā, tad, kad es pasniedzu to klasē, tas nav tik labi dzirdams, jo tā audio sistēma klasē nemaz tik jauka nav. Mums varbūt tagad ir cerības to saklausīt labāk. Sevišķi tiem, kam ir austiņas un cerams, ka MATLABs man spēs šo te skaņu translēt. Tā, kamēr MATLABs laižās, varbūt tā interesanti, kā mēs varam stop share nospiest, un tad es parādos atpakaļ, tad es parādīšu, ka es vēl te esmu. Tā varbūt es varu redzēt arī jūs pa to laiku, kamēr, kā jūs izskatāties visi, vai tur daži varbūt staigā kaut kādās nepiemērotās drēbēs, un tā tālāk. Nu labi, ok, es eju uz MATLABu. Tā, man vajag pāriet uz... Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tā, nu labi. Tagad mēs pamēģināsim izdarīt tādu lietu. Tātad zoomā uztaisīt share MATLABam. Share computer sound. Share. Tāmi. Tā. Nu, kā mēs redzam, cerības neattaisnojās. Internal device error. Tas ir smagi. Tā, zoom audio device. Tā, pamēģināsim vēlreiz, bet tas, laikam, man neko nedos īstenībā.
Jā, diemžēl. Diemžēl manas cerības neattaisnojās. Tagad ir display link internal speakers. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Bet jūs dzirdat kaut ko vispār? Dzirdam, jā. Dzirdat latviešu valodas skaņas ieraksts? Jā. Man tad sanāk, vienkārši tad sanāk tā, ka tā skaņa no skaļruņa nokļūst mikrofonā. Tas vienīgā iespēja, kā es to varu darbināt. Jo pat tiešo, diemžēl, Zooms. Par pareizāk sākot, es domāju, ka tā ir MATLAB vaina. Tiklīdz tu sāc to skaņu, jo Zooms izveido savu audio devaisu it kā. Bet tiklīdz es mēģinu kaut ko atskaņot. Jā, Zoom audio device, preferences. Būt tur kaut kas preferences, redzams. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tā, jūs dzirdējāt? Jā. Ko? Ok, labi. Tā tad. Mums vajadzīgs tas lodiņš. Tas būtu svarīgi redzēt. Tātad 8 bitu skaņa. Principā pie 8 bitiem jūs neesat ievērojuši nekādu skropļojumu, vai ne? Tā kā mēs varētu izdarīt tā, lai mums katreiz neliktu tas virs. Tagad es samazināšu bitu skaitu visu laiku. Ievērojiet, mēģināt, varbūt es mēģināšu skaļāk ieslēgt. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Jā, tagad bija 4 biti. Varbūt jūs dzirdējāt, skaņa bija diezgan čerkstoša. Jā. Pie tam tā čerkstoņa bija proporcionāli. Tad, kad bija klusums, kad nekas nebija runāts, tad arī čerkstoņas nebija nekādas. Un tagad būs 2 bitu skaņa. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tas ir 3 biti. Man liekas, bija vēl. Latviešu. Ir 2 biti. Bet redziet, vienalga var saprast. Ja? Tas nozīmē, ka visa skaņa sastāv tikai vai nu no plus 0,5 0 vai mīnus 0,5, un tam vajadzīgi ir 2 biti. Teorētiski varētu būt vēl viens bits vēl, bet man liekas, ka tāds tests te nebija uztaisīts. Ja? Tātad, principā, rotaļlietās bieži vien tieši izmantota tiek viena bita skaņa. Ja? Tā saucamā, kad vienkārši visa skaņa tiek sadiskritizēta vienkārši nullēs un vieniniekos, un līdz ar to tur sanāk ļoti čerkstoša, bet principā saprast var. Un, attiecīgi, ja mēs paaugstinām diskretizācijas frekvenci, mēs varam nedaudz uzlabot šo te skaņu. Protams, kvantēšanas troksni tas nekādā veidā nenovāc. Nu, lūk, un šīs te pasākums ar paša signāla kvantēšanu var tikt diezgan stipri uzlabots, ja mēs izmantosim diskrēto Fourier transformāciju, un transformēsim signālu uz frekvenču apgabalu, tad viņu kvantēsim,
nu, jeb saspiedīsim uz kvantēšanas rēķinu, un pēc tam pie atskaņošanas mēs atpakaļ to veiksim apgriezto Fourier transformāciju. Un šis te tūlīt es parādīšu, ka šī te spektra kvantēšana atstāja daudz mazāku iespaidu uz kvalitāti. Un līdz ar to mēs pie tā paša kompresijas, teiksim, pakāpes, teiksim, ja mēs tagad, mums oriģinālā, teiksim, bija 16 biti, tagad ir 2 biti, jā, dabiski skaņi, tātad fails, audio fails ir saspies 8 reizes, jā, pašlaik. Tad, ja mēs uztaisīsim diskrēto Fourier transformāciju vai diskrēto kosīnus transformāciju, un tad bitu skaitu no 16 samazināsim uz 2, mēs un pēc tam atspiedīsim atpakaļ to kvantēto ar milzīgām it kā kvantēšanas kļūdām signālu atpakaļ, viņš būs kvalitatīvāks nekā mēs pat tiešo kvantētu audio signālu. Un tieši tam mēs koncentrēsimies tuvākajos dažos slaidos. Tātad nākamais. Tā, jūs tagad redzat PowerPointu vai MATLABu? MATLABu. Nu, ok, labi, tā mēs varbūt arī atstāsim MATLABu, jo PowerPointā, ko mēs tagad redzam, jeb tu tajā PDF failā, ir vienkārši viens piemērs. Šeit ir daudz vairāk piemēru. Nu, lūk, tātad, tā cerams, tā, ieraksts arī notiek, un šo lekciju es varēšu arī izlikt beidzot. Tātad, spektra kvantēšana. Nākamais piemērs ir spektra kvantēšanas skripts. Tātad, pie spektra kvantēšanas notiek sekojoša lieta. Mēs palaižam skriptu. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tātad, tas ir oriģinālais ieraksts, kas ir kvalitatīvs un feins. Šeit ir kaut kāds grafiks, man tas nepatīk. Te tagad ir jāparādās ilustrācija. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tā, ja jūs ieklausījāties, jūs redzējāt, varbūt dzirdējāt nedaudz kā tādas bites zuminām fonā, jā? Šeit arī ir ilustrācija, kas parāda, kas tagad ir noticis. Tātad, sarkanais ir oriģinālais signāla spektrs caur ātro Fourier transformāciju. Nu, tas ir modulis no FFT. Un zilais ir vienkārši paņemtas šīs te vērtības un nopaļotas līdz attiecīgi 16 bitiem. Ja, tas nozīmē, tātad ievērojiet, ka skala ir logaritmiska, ja? Bet kvantēšana ir lineāra, un tas nozīmē, ka, teiksim, šī te līnija, kur ir apcirsts, viņa atbilst pašai mazākajai vērtībai, kuru var nokodēt ar 16 bitiem. Un visas vērtības, kas ir mazākas par attiecīgi, tātad 16 biti, tas ir 2,16, jeb 64 tūkstoši nolašu, 64 tūkstoši līmeņu, ja? Tas nozīmē, ka, ja spektrālais blīvums ir mazāks par 1,64 tūkstošo, ja? Viņš tiks atmests. Un attiecīgi mēs redzam. Tas pats attiecas arī uz milzīgām vērtībām, kuras attiecīgi vairs nav iespējams nokodēt, jo viņām nepietiek bitu. Un pārējie vērtības arī šeit notiek nopaļošana, bet tas varbūt mazāk ir redzams. Un apakšā mēs redzam, ka ja mēs pēc tam veicam apgriezto Fourier transformāciju, tad signāls atšķirās. Mēs to signālu neredzam tagad. Tā, jūs redzat grafikus? Nē. Jūs redzat tikai MATLAB logu, jā? Jā. Ok, skaidrs, tas nozīmē, ka es viņu, bet ja es viņu nemaksimizēju, viņš bija redzams, jā? Tā, es tu pārslēgšu, tad es vēlreiz pastāstīšu. Tā. Viņš šārē tikai stop share, un stop share attiecas uz... Bet tas ir interesanti. Īstenībā.
Sanāk, ka jebkuri MATLAB logi. Viņš aiziet uz citu desktopu. Bet tagad jūs redzat grafiku, vai ne? Vai ne? Uz īsu brīdi redzējām, tad pazuda. Vienalga, ja? Nu, ok, principā jauki, tūlīt es tad pārslēgšu. Vienīgais es domāju, ka skaņa nāk no tā MATLAB loga, nevis no šī te grafika. Un ja es zoomam pateikšu, ka tagad lūdzu stop share. Un mēs te share screen ieslēdzam šo. Jūs redzat, vai ne? Spektru. Jā. Nu, lūk, tātad vēlreiz. Tātad zilais, sarkanais ir oriģinālais signāls. Šeit ir viņa spektrālā blīva modelis arī parādīts. Tad, kas tiek izdarīts? Un šis spektrālā blīva modelis sākotnēji tiek glabāts kā double 4-baitīgs skaitlis, jā. Jeb tas ir 32 bitu skaitlis. Un vēlāk mēs nopaļojam līdz 16 bitu integeriem, nu, attiecīgi tur pārveidojot, MATLABs to spēja izdarīt, un tas spektrs, tātad mēs papriekš taisam Fourier transformāciju, un pēc tam šo te spektru nopaļojam līdz jeb kvantējam ar 16 bitiem. Tādējādi samazinot it kā faila izmēru divas reizes. Un mēs redzam, ka paša mazākā vērtība, jā, ir šāda, un visas vērtības zem viņas vairs nav nokodētas, jo tas atbilst pašam mazākajai vērtībai, ko var nokodēt ar 64 bitiem. Tāpat arī ir ar augsto galu, un šeit tās vērtības arī ir nopaļotas, bet ņemot vērā, ka skala ir logaritmiska, tos nopaļošanas efektus jūt tikai pie lielām vērtībām. Praktiski sarkanā un zilā atšķirības te nav redzamas, varbūt ja pataisa tikai lielāku. Savukārt, ja mēs paskatāmies uz laika diagrammu, ja, tad mēs vēlāk pēc šīs spektra nopaļošanas veicam apgriezto Fourier transformāciju, dabūjam zilo grafiku. Tad redzam, ka zilais tomēr diezgan ievērojami atšķirās no šī te oriģinālā sarkanā grafika un iespējams bet zooms kaut kur šeit no šī te MATLAB versijas ir pazudis. Šeit viņš tagad ir parādījis. Jā, te var pazūmot. Bet tas viss baigi lago. Cerams, ka es to varu atgriezt. Jauki. Bet nekas. Labi, mājiņa vismaz palīdz. Labi, tagad mēs izdarīsim eksperimentu un veiksim nopaļošanu ar 8 bitiem. Cerams, ka jūs kaut ko dzirdēsiet pašlaik, jo es pārslēgšos uz MATLAB logu. Un skaņa, es domāju, nāk no... Latviešu valodas skaņas ieraksts. Dzirdējāt? Jā, dzirdējam. Ja paskatās... Mēs aizējam uz grafiku. Jūs grafiku aizvien redzat, vai ne? Šeit atšķirības jau ir. Nē, tas nav tas. Jā, atšķirības ir daudz pamatīgākas. Jā, pie 8 bitiem mēs visu sarkano daļu spektrā esam atmetuši, jā, nopaļojuši līdz zilajai līnijai. Un attiecīgi faktiski visas augšējā spektra daļā vājās komponentes ir pazudušas, bet, kā redzams,
Skaņā tas izpaužās minimāli, tur nav čerkstoņas drusku, tāda kā dūkoņa fonā parādās, un tas arī ir viss. Mēs varam turpināt, samazināt bitu skaitu, tātad tev tālāk būs attiecīgi, es ātri iziešu cauri visiem pārējiem variantiem, tātad. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tagad jau ir dzirdama diezgan stipra čerkstoņa. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Jā, tā čerkstoņa rodas no tā, kad mēs esam praktiski, tikai zilā daļa ir palikusi spektrā, viss pārējais ir atmests, un viņa rada diezgan lielu iespaidu uz... Un tur parādās kaut kāds trokšņa fons, acīmrodzot no tā, ka tās vērtības ir stipri savādākas spektra komponentēm nekā tām, kurām tur ir jābūt. Tas ir pie diviem bitiem, nu, bet principā, kā redzams, pat pie diviem bitiem var saprast, ko runā. Ja mēs kvantējām pašu signālu pie diviem bitiem, knapi varēja saprast, kas tur tiek teikts, ja iepriekš nezina, kas šeit bija darīts. Šeit jums tā nav, un principā es to skriptu jums varu arī nolikt matlabā, jūs pēc tam variet paspēlēties un paskatīties, kas tur notiek un kā tas izpaužas. Respektīvi, visi šie te audio kompresijas algoritmi mazākā vai lielākā mērā izmanto šo te efektu, ka mēs varam pārveidot par spektru un pēc tam to spektru kvantēt un attiecīgi samazināt bitu skaitu, ar kuru tiek veikts ieraksts un attiecīgi, ja piemēram mums ir audio konka, piemēram, ja jums ir normāls audio ieraksts, ja, teiksim, CD kvalitāte, jā, tas nozīmē, ka ir 16 biti uz vienu nulis, diskretizācijas frekvence 44 kHz. Un tagad, ja mēs varam izmantot nevis 16 bitus, bet tikai, teiksim, 8, tad saspiešana ir divas reizes, kas arī nav maz. Un faktiski tas var nodrošināt, un ja izmanto vēl visādas gudras lietas, var nodrošināt diezgan augstu saspiešanu, saglabājot pieņemamu kvalitāti. Jā. Vēl viens risinājums, kas tiek lietots, to es varbūt arī jums ātri nodemonstrēt. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Teorētiski var arī izmantot logaritmisko skalu pašam spektram. Šai gadījumā, ja mēs izmantojam logaritmisko skaņu, logaritmiskos to skalu priekš spektra kvantēšanas, tad iespējas ir mazāks un kvalitāte ir labāka. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Tas. Tātad tas ir 16 plus 1 bits. Ja? Tālāk. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Neliela dūkoņa fonā, 8 biti, atšķirības starp signālu un ierakstu vizuāli ir, bet uz ausi viņa nav pārāk stipri jūtama. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Pie 4 parādās čerkstoņa. Latviešu valodas skaņas ieraksts. Nu, pie 2 arī. Tomēr diezgan, te var arī redzēt, jā, kā šai gadījumā notiek kvantēšana. Jā. 2 biti, tas ir 4 līmeņi. Jā. 2 plus 1, tāpēc, ka 1 bits ir vajadzīgs priekš. Tas kaut kādā veidā bija saistīts ar logaritmu priekš, kam bija vajadzīgs vēl 1 bits, kas nebija vajadzīgs pie lineāras kodēšanas. Jo šeit mēs faktiski glabājam bitos vairs nevis to līmeni, bet desmitnieka pakāpi vai kaut kāda cita skaitļa pakāpi. Jā.
Tātad tas viss ir attiecībā par latviešu valodas skaņas ierakstu. Te ir vēl viens variants, izrādās ar 1 plus 1 bitu, jā. Atgriežamies atpakaļ tad pie lekciju slaidiem. Otra tēma, kuru es gribu aizskart, ir attēlu kompresija. Attēlu kompresijā tiek izmantoti visai līdzīgas tehnoloģijas kā pie audio. Ja? Bet pie attēlu kompresijā mēs saskaramies ar nākamo lietu, ar kuru varbūt jūs reālajā dzīvē arī kādreiz saskarsties un kuru būtu vērts arī zināt, ir divdimensionālās transformācijas. Divdimensionālās transformācijas nozīmē, ka mēs to, piemēram, kaut vai kosīnus transformāciju principā varam veikt nevis vienā dimensijā, bet arī n dimensijās. Attiecīgi, un šeit ir parādīta formula, kā tas tiek darīts. Vienkārši sanāk tā, ka mēs paņemam mūsu divdimensionālo signālu, piemēram, teiksim, tas ir uzņēmums, jā, teiksim, jums ir kaut kāda matrica, jā, fotoaparātā, un šeit ir aizspīdināti daži pikseļi, jā. Mēs paņemam pikseļus, kuriem ir divi indeksi, attiecīgi N1 un N2. Veicam pa priekš kosīnus transformāciju pa vienu virzienu, jā, pa, teiksim, pa vienu asi, jā, te ir otrā asis pa priekš. Un pēc tam to rezultātu vēlreiz transformējam pa pirmās. Jo šīs transformācijas rezultātā mēs iegūsim kaudzi no vektoriem. Tie vektori tiek sasummēti un iegūts viens vektors, kurš ir sasummēts virzienā pa otro virzienu, un tad šo te vektoru transformē vēlreiz un iegūst attiecīgi tā. Nepareizi sanāk tā, ka mēs, jo mums ir jāiegūst arī divdimensionāls rezultāts. Ja? Tas nozīmē, ka mēs summējam pa n, 2, tas nozīmē pa laiku šajā gadījumā, ja pa to dimensiju, kas iet, teiksim, šādā virzienā. Mēs to prezentāciju neredzam tagad. Interesanti. Tagad jūs redzat mani, vai ne? Jā. Sorry. Tā, jūs sakiet, ja jūs kaut ko neredziet, tāpēc, ka interesanti vispār, ja viņš šārē to skrīnu visu laiku. Nu jā, bet tad neredz mani. Okay. Tātad, divdimensionāla transformācija. Attēls. Divdimensionāla. Faktiski tā ir matrica, ja, kur ir x un y un ja līdz šim mēs transformējām viendimensionālus signālus, respektīvi, teiksim, kaut kādas sprieguma vērtības, kas iet laikā vienkārši, tad šajā gadījumā, piemēram, tas ir attēls, ja, kas nāk no kameras, un viņam ir divas dimensijas. Un katrs piksels, viņš atrodas divdimensionālā telpā, un attiecīgi, ja mēs varam arī veikt visas šīs te transformācijas, diskrēto Fourier transformāciju, kosīnus transformāciju un visas pārējās tur Walsh un tā tālāk arī divdimensionālā gadījumā. Un tas tiek darīts vienkārši paņemot šīs te vērtības. Jā, šai gadījumā kosīnus tiek ņemts pa otro asi un frekvence pa otro asi. Šie te reizinājumi tiek sasummēti. Bet pa cik N1 netiek mainīts, tad mēs iegūstam nevis vienu skaitli, kā viendimensionālā gadījumā konkrētai spektra komponentei, bet veselu vektoru. Ja, un tie vektori vēlāk tiek transformēti otrreiz.
attiecīgi sanāk, izveidojas divdimensionāls arī spektrs. Un viņš faktiski atgādina mums parasto viendimensionālo DFT rezultātu. Šeit tas ir DCT rezultāts īstenībā. Kaut gan īstenībā man tas vairāk atgādina DFT. Bet tas ir DFT īstenībā. Šeit, redziet, ir jūceklis. Šeit es pielaidis kļūdu, ka šeit apakšā ir aprakstīts DCT, bet grafiks ir no DFT. Sorry. Jā, tātad divdimensionāls spektrs. DCT gadījumā nebūtu šīs te simetrijas, viņš būtu nesimetrisks. Bet viņš ir divdimensionāls. Un attiecīgi jūs varat saspiest arī attēlus, kvantējot šos te divdimensionālos spektrus. Tātad šeit ir tā formula parādīta. Šeit var aizvietot kosīnas transformāciju ar, piemēram, ar Fourier transformāciju klasisko, tikai tad būs E pakāpes šeit, nevis kosīnas. Vispārējais saglabāsies pilnīgi tāpat. Un teorētiski var veikt arī 3D, 4D un cik gribi D Fourier transformācijas. Attiecīgi iegūstot arī spektrus, tādās pašās tikpat dimensionālus spektrus. Un tas dažreiz ir ļoti vērtīgi, jo šī te Fourier transformācija nodrošina to, ka ja jums ir, ja šīs te bāzes funkcijas, kas tiek izmantotas, piemēram, kosīnus, ir ļoti labi priekš šī te signāla uzbūvēšanas, tad spektrs sastāvēs tikai no dažām komponentēm. Un tur arī ir tā jēga, ka ja mēs tā izdaram, tad mēs varam diezgan droši atmest ļoti lielas spektra daļas, nezaudējot kvalitāti. Un ņemot vērā, ka, teiksim, visi dabiskie attēli, piemēram, visādi dabas skati, mākoņi un tā tālāk, izsamērā plūdeni, tad tik tiešām viņus ļoti viegli aproksimēt ar telpiskām sinusoīdām. Un ir mazs spektra komponenšu skaits. Un šim nolūkam tas tika ievērots un tika izveidota JPEG formāts, ja, JPEG formāts, kas tiek plaši lietots mūsdienās, un jūs viņu lietojat arī noteikti, iekšā nekas nav cits, ka tā ir diskrētā kosīnas transformācija, un faktiski JPEG failā neglabājas informācija, kas nākusi no pikseļiem, bet gan viņas faktiski divdimensionālie spektri. Šīs te arī tiek izstrādāts apmēram tajos pašos gados kā MP3 86. Gadā. Tātad tas ir pirms interneta ērā vēl. Jā, kad bija datoru attīstība diezgan stipra šajos gados. Attiecīgi, konkrētajā gadījumā ņemot vērā, ka toreiz tie datori bija diezgan švaki, lielas attēlus, teiksim, kuros ir tur simti vai tūkstoši pikseļu, veikt divdimensionālo Fourier transformāciju, nu, nebūtu reāli uz tiem mikrokontrolieriem, kas tika izmantoti un kuri pēc tam tika iebūvēti arī mikrošēmās, kas nāca digitālajos fotoaparātos, jo bez šī vispār nav iedomājama nekādas ciparu fotoaparātu izveides. Ja? Un tie ciparu fotoaparāti parādījās kaut kur 2000. Gadu sākumā. Tas nozīmē jau pēc 15 gadiem, kopš tas formāts tika izstrādāts. Un sākotnēji viņš bija lietots datoros un arī diezgan švakos datoros. Tātad, lai to nodrošinātu, vienkārši viss attēls tiek saskaldīts pa kvadrātiņos pa 8 pikseļiem. 8 reiz 8 pikseļi un tiek kompresēts tikai, tātad tiek izrēķināts, tātad divdimensionāls 8 reiz 8 spektrs konkrētajiem šim te gabaliņam attēlā. Bet ar to arī pietiek, lai nodrošinātu vienalga diezgan augstu kompresiju, un es domāju, ka tur vēl tiek izmantoti vēl visādi triki, lai nodrošinātu šo te saspiešanu, jo arī JPG formātam tiek nodrošināta. Tur jūs varat kontrolēt saspiešanas pakāpi, tad, kad jūs saglabājat, acīmredzot,
kontrolējot bitu skaitu, kas tiek izdalīti uz konkrētiem apgabaliem. Ja? Un šeit tālāk ir konkrēts piemērs arī no MATLABA, kur mēs vienkārši paņemsim attēlu no visiem plaši pazīstamu attēlu. Ja? Tā, tūlīt es pāriešu tad pie MATLABA. Jūs pašlaik paliekat pie lekcijas slaidiem. Es palaidīšu skriptu un tad es nošārēšu. Tā, cerams, ka tas viss ir vienā logā. Ok. Tā vienīgais, kas man nepatīk, tā geometrija visam tam pasaku. Nāsim šitā. Tagad es pāriešu pie Zoom. Stop share. Un es pāriešu pie šīta attēla. Tā, jūs viņu redzat, vai ne? Jā. Jā. Tas ir attēls no vienas telefona spēles. Jā. Un attiecīgi šeit ir, es tagad nodemonstrēšu, kā mainīsies attēla kvalitāte atkarībā no tā, cik bitus es izmantošu pie diskrētās kosīnus transformācijas spektra. Tātad es pamēģināšu šo te parotēt, lai saprastu, kas tas ir vispār. Jā, tātad tas ir tātad divdimensionāls šīte attēla diskrētās kosīnus transformācijas spektrs. Kā mēs redzam, ir milzīgs daudzums ļoti mazu vērtību. Jā, šajā zonā praktiski nav nekādu vērtību. Viņas ir tuvu nulē un tikai nenulis vērtības ir koncentrētas kaut kur ap ļoti zemām frekvencijām. Un augsto frekvenču apgabalā nekas nav. Jā, te tāpat gluži kā parastē Fourier transformācija augstās frekvencijas te kaut kur galā abām dimensijām. Jā, un attiecīgi zemās abām dimensijām ir te. Un diskrētās kosīnas transformācijas gadījumā nav šī te simetrija. Jā, šeit attiecīgi te ir nulle un šeit ir diskretizācijas frekvence. Ok, tagad izmainam bitu skaitu. Tātad. Pašā attēlā no 4096 vērtībām nav nevienas nulles vērtības, un viņas nevar līdz ar to atmest. Šajā mēs esam atmetuši 2317 vērtības. Tātad pusi no vērtībām mēs esam nonullējuši vienkārši, un faktiski mēs viņas varam neglabāt. Attiecīgi norādot, ka ir kaut kāds apgabals, kur ir tikai nulles, un attiecīgi var neglabāt. Pats attēls, ja mēs varam tāpat izdarīt arī ar attēlu, ja, var redzēt, ka te parādās nu, ļoti mazi artefakti, tāda kā tipiski priekš iepēgā kompresijas starp citu, ja, kur gludās vietās parādās tāda it kā kaut kādi kvadrātiņi. Tagad mēs turpināsim izmest ārā vērtības. Šai gadījumā mums ir nonullētas 3400, tātad 600 vērtības ir atstātas, jeb kaut kādi
attiecīgi tikai drusku virs 10%. Jā. Turpinam mēs ārā. Tātad nenulas vērtības ir tikai 50, šeit ir 47 plus 96, nu kaut kādas 150 vērtības ir nenulas. Nu, protams, ja mēs tik stipri izmetam ārā, jā, tātad nozīmē, ka ir apmēram tagad kaut kāda 20 vai 40 reižu kompresija nodrošināta, jā, šim te attēlam, jo tātad mēs no 4096 baitiem mums palikuši tikai 150 baiti, jā. Nu, ja mēs viens baits būtu viena šī te attēla nolas. Un attiecīgi, cena tam ir samazināt kvalitāti, bet iedomājieties, ja mums nebūtu diskrētās kosinus transformācijas, mēs varētu mazu gabaliņu tikai attēlu saglabāt, jā. Vienu stūrīti. Mēs pašlaik, mums viss ir attēls, jā, viņš ir tāds, nu, jau viss, redziet, tāds apaļīgs palicis no šīs te kompresijas, bet, nu, principā viņš ir ciešams, jā, un attiecīgi šeit ir milzīgi nuļu lauki. Te tālāk, vēl tālāk var rīkoties, ja vēl tālāk, tā paliek šāds te, tātad šeit ir tikai 35 nenulas nolases, acis vēl ir palikušas, jā. Attiecīgi vēl mēs vēl varam paturpināt, tas ir pēdējais variants, ka ir atstātas tikai divas nolases, jā. Attiecīgi acu vietā vienkārši ir parādījušās līnijas, un tas ir, jā, nu jau nepiemeņemami augsta kompresijas pakāpe, bet ir palikušas tikai divas, šīs te spektra nolas. Divi baiti no 4096, protams, tas vairs nav lietojis. Bet, nu, mans uzdevums bija parādīt, kā tas viss notiek arī tajā JPG formātā, ka reāli mēs vai nu atmetam, vai nu vienkārši kvantējam. Jā, jo atmešana arī pa savam ir vienkārši kvantēšana. Jā, vienkārši kvantēšana ar diviem. Ne, nu šeit tās nenulas nolas, protams, tiek kvantētas. Viņas netiek kvantētas, jā, viņas pašlaik tiek saglabātas oriģinālā izmērā. Tas, protams, neatbilst īstenībā. Tāpēc šeit ir arī vēl viena demonstrācija ar tātad šeit, tā, jūs redzat attēlu tagad? Jā, redzat, jā, tātad tas ir DC, tātad šeit ir 234, un DCT nav nevienas nulles. Tas laikam ir tas pats. Šeit tomēr nav kvantēšana. Šeit ir arī nopaļošana. Nu jā, tā, nu, principā ir tas tā pati demonstrācija, vienkārši kaut kāda variācija uztais. Nu, lūk, jā. Tātad šeit arī droši vien būs tas pats efekts, ja es iziešu cauri, būs tā. Pēc tam samazinot visu skaitu vēl. 3400, 3953, 150 nulles, tikai nenulles. Un tātad šeit ir tikai 30 nenulles vērtības. Un šeit jau ir tas pats. Atcīmzot, tas ir tas pats skrips kaut kāda versija. Teorētiski, ko vēl varētu darīt? Jā, mēs varētu kvantēt vienkārši. Mēs varētu neatmest nulles, bet vienkārši ieslēgt, piemēram, ka spektrs tiek saglabāts teiksim, ar 4 bitiem tikai,
Līdz ar to visas mazās nolas uzreiz automātiski nolidot, jo viņas būtu mazākas pa vienu ceturdeļu, viņas kļūtu par nullēm, bet arī lielās izmainītos savā vērtībā, un tas atstātu iespaidu uz attēlu. Noteikti, to jūs paši variet izmēģināt, skriptus es izlikšu, un jūs pēc tam variet paspēlēties. Tā, kur palīdz mans PowerPoints? Okay. Jā, nu, tātad attiecīgi tas arī ir viss, ko es šodien gribēju jums pastāstīt. Kā es tev teicu, tas ir vairāk tāds semināra tipa materiāls. Es izlikšu šos te skriptus, es viņus salikšu zip failos, tāpēc, ka, lai viņus darbinātu, ir vajadzīgi audio un attēlu faili arī, un lai tas viss būtu vienā komplektā, un jūs variet paši pēc tam paskatīties, kā tas darbojas. No šī te materiāla ir svarīgi saprast kvantēšanu, ja? Jo ir uzdevumi arī eksāmenā, kur tiek prasīts, piemēram, izrēķināt faila izmēru pie noteikta bitu skaita. Ja? Tad jums ir skaidri jāsaprot, ko tie biti nozīmē. Ja? Kad, ja jums ir attiecīgi, teiksim, piemēram, ja jums ir CD, ja, ar 16 bitiem, tas nozīmē, ka vienā sekundē pie diskretizācijas frekvences 44 kHz jums ir 44, jums ir 88 kilobaiti sekundē, ja, tas plūsmas ātrums, un attiecīgi jūs varat izrēķināt, ka, teiksim, minūtē jums jau, ja, teiksim, 40 minūtēs jums jau būs pie 800 megabaitiem un attiecīgi, ne, jums būs pie 400 megabaitiem un stereo ieraksta gadījumā jums būs 800. Un ir virkne uzdevumi, kur vienkārši ir dots bitu skaits un dota vai nu maksimālā frekvence vai arī diskretizācijas frekvence un attiecīgi mēs varam izrēķināt šo te faila izmēru. Nes kāpēc studentiem šie te uzdevumi liekas, kuri parasta vienkārši aritmētīgi, kur gandrīz nekas nav jādara, liekas sarežģīti un dažreiz bieži vien viņi padodās un eksāmenā dabūj neieskaitītu šo te uzdevumu. Un bieži vien tieši mulsina viņu šīs te baitu skaits. Ja to diskretizācijas frekvenci vēl cik necik iekaļ, tad ar tiem bitiem sākas problēmas. Ir jāsaprot, ka tas ir vienkārši, cik bitu reāli jums ir uz vienu nolasi un būtu labi, protams, ja jūs saprastu, ka tas atstāja iespaidu uz šī te kontinuālā signāla, kas tiek veidots pēc diskretizācijas kvalitāti. Un viens no variantiem, kā uzlabot šo te kvalitāti, ir kvantēt nevis kontinuālo signālu, bet viņa spektru un vēlāk apgriezt to visu otrādi. Var parādīt, ka lai saglabātu spektru, mums vajadzīgs tieši tikpat liels apjoms kā pašu signālu, un tur nekāds vinnests nerodas. Vinnests rodas tikai no šīs te kvantēšanas, jeb kaut kādu vērtību atmešanas. Masveida atmešanas, kas JPG formātā nodrošina 10 un vairāk reižu kompreksiju uz dabiskā mainavām, kur tik tiešām ir plūdens attēls. Ja attēls satur ļoti kontrastainus elementus, piemēram, teksts vai kaut kāda vektora grafika, JPG formāts, nenodrošina labu kvalitāti, jo ar sinusoīdām šie te attēli diezgan stipri, diezgan slikti aproksimējās. Tad labi, kādi jums ir jautājumi? Es gatavs uz viņiem atbildēt. Vai jums vispār ir jautājumi par citām tēmām? Es pamazām laboju laboratorijas darbus un mājas darbus, nu, tur visādi veicas, un es domāju, ka es pabeigšu pa šo nedēļu visu, kas ir izlabošanu, un tad varbūt es ķeršos arī pie visādiem. Man arī ir daži atsūtījuši tādas lielākas vēstules, tas viss neiet tik,
tik raiti. Un es saprotu, ka tagad arī ortosā nu, studenti diezgan neapmierināti ar to, ka tagad brīvlaiku laikums arī atcēluši, un kad mācības reāli ir grūtākas nekā tas būtu klātienē. Vai tā ir vispār? Būtu labi jā. Kaut kādas atsauksmes vispār, ko varētu uzlabot un tā tālāk, jo pieredze šajā jomā ir maz, nu, protams, arī nu, ar laiku ir tā, kā ir. Jā. Ir reāli grūti, un es domāju, tas ir tādēļ, kad nav, nu, tas mācību materiāls nav tik labi sagatavots, un, protams, ja mēs skatāmies visādus YouTube ierakstus, bieži vien viņi ir labi sagatavoti un pieņemami, bet tomēr tas neaizvieto šo darbu klasē. Mums vēl ir jāizdomā, ko darīt ar praktiskajām nodarbībām, jo redziet, uzdevuma atrisinājuma uzdevumu krājumā nav. Un tātad man vai nu jāuztaisa kaut kāds materiāls ar atrisinājumiem, vai arī ir jātaisa online praktiskās nodarbības. Es šodien dabūju sev iPadu, varbūt, ka, vai arī uz kaut, nu, es domāju, es dabūšu vēl stilus, un tad es varēšu taisīt praktiskās nodarbības uz planšetes, un mēs varēsim rēķināt, jo tur vajadzīgs labs rakstīšanas ātrums. Pretējā gadījumā tas viss pārvēršas pa diezgan. Un tas, protams, būtu viss vienkāršākais priekš manis, jo taisīt materiālus, kvalitatīvus ar atrisinājumiem prasīs ļoti daudz resursus, un tas nav realizējams. Kā jūs domājat par šito visu? Protams, sanāks tā, ka tas būs arī monologs, kur es vienkārši parādīšu atrisinājumu, bet tur būs redzama gaita, ja, kas arī bieži vien ir svarīgi, nevis vienkārši jau gatavs rezultāts, kur nav skaidrs, kas no kurienes ir nācis. Var jau vienkārši tādā pašā formātā, un tad, ja nesapratīs, tad pajautās tepat Zoomā. Tad mēs varētu mēģināt, bet kad mēs varam taisīt? Mums tagad ir tā, pēc pagājušas divas nedēļas, vai ne? Tagad it kā laboru nedēļa šī ir bijusi, bet mums nav bijis praktiskais un praktiskais. Es domāju, laboratorijas darbus jūs tiešām taisiet patstāvīgi, jo tur tas ir diezgan. Nu, no otras puses, protams, varētu uztaisīt arī demonstrāciju laboratorijas darba izpildēji, lai vienkārši būtu skaidrs un tā tālāk. Varbūt daram tā, mēs varam rīt. Tātad rīt mums ir 14.30. Laboratorijas darbs. Mēs varam, mums laboratorijas darbs ir par diskretizāciju. Nē, pēc plāna laikam jau ir ciferu filtri, vai nē? Tā apstīsimies ortusā. Tā, labi, es izslēgšu ierakstu Zoomā, jo man liekas.